Pēterburga un Maskava ir bijušas daudzu cilvēku sapnis un mērķis, jo šīs pilsētas piedāvā plašas izglītības iespējas, daudzveidīgu kultūras un arī izklaides pasākumu klāstu. Savukārt Rīga daudziem cilvēkiem likusies kā mazā Parīze, kā savienojušais tilts starp šīm savā ziņā dažādām, bet arī daudzos aspektos līdzīgām pasaulēm vienmēr ir bijis dzelzceļš. Laikam ejot, dzelzceļa ritošais sastāvs ir mainījies un modernizējies, līdz sasniedzis to komforta un inovāciju līmeni, ko tagad piedāvā pirms vairāk kā 20 gadiem dibinātā kompānija L Expressis. Šis uzņēmums nodrošina starptautiskos dzelzceļa pārvadājumus maršrutos Rīga, Maskava, Rīga, Rīga, Sankt Pēterburga, Rīga. Tā vadība savu misiju saskata mūsdienīgu, ērtu, drošu un kvalitatīvu dzelzceļa pasažieru pārvadājumu starp Baltijas un NVS valstīm nodrošināšanā, bet par savu mērķi kompānija ir uzstādījusi kļūt par vadošo mūsdienīgu uzņēmumu Baltijas tirgu, veicot starptautisko sauzemes pasažieru pārvadājumu starp Baltijas un NVS valstīm. Vilciena Rīga Maskava pasažieri var ceļot jaunos ērtos vagonos ar ievērojami lielāku komfortu. Lai nodrošinātu mūsdienīgu komfortu un pasažieru apkalpošanu, starptautisko pasažieru pārvadātājs SIA LZ Cargo sadarbībā ar SIA L Expressis nodrošina ritošā sastāva atjaunošanu, un populārākajā starptautiskajā dzelzceļa maršrutā Rīga-Maskava tiek izmantoti 8 jauni vagoni. Jaunajiem SV un kupejas vagoniem ir moderns, daudzfunkcionāls dizains. Vagonos ir automātiskas durvis, bet pasažieru un viņu bagāžu drošībai ir izveidotas ar elektronisku atslēgu slēdzamas kupeju durvis. Vieglai un ātrai informācijas nomaiņai vagonos izveidot elektroniski informācijas displeji, bet pašās kupejās, lai informētu pasažierus un lai pasniegtā informācija būtu viegli uztverama un pieejama, ir izveidota moderna multimediju sistēma. Jauno vagonu kupejās iebūvētās gultas ir transformējamas, kas nodrošina vairāk brīvas telpas. Svarīgi, ka garos pārbraucienos, it īpaši pēc nakts miega, ir iespēja noskaloties dušā. Arī par to ir padomāts SV vagonos. Klientu apmierinātības pētījumi liecina, ka cilvēki ļoti labprāt izmantotu dzelzceļu saviem ceļojumiem un komandējumiem, taču viņiem arvien būtiskākas ir komforta un servisa prasības. Tādēļ kompānija L Expressis ir uzstādījusi mērķi piedāvāt klientiem iespējami ērtākus un izdevīgākus pārvadājumus. Kompānija L Expressis aicina izmantot viņu komfortablos pasažieru pārvadājumus un doties ar atklājumiem pilnos ceļojumos uz Maskavu vai Pēterburgu vai arī uz Rīgu.